Re, viss ēters ir te! Šogad martā, salīdzinājumā ar pagājušā gada martu, gada inflācija sasniegusi 11,5%, tā liecina centrālās statistikas pārvaldes dati. Visvairāk cenas augušas trijās patēriņu grupās – pārtikai, transportam un mājoklim. Cenu kāpumu vēl aizvien lielā mērā veicina Covid-pandēmija un pamazām var izjust arī Krievijas sāktā kara pret Ukrainu ietekmi, tā vērtē eksperti. Un plašāk Iļas Koziņas izžitā. Salīdzinot šā gada martu ar pagājušā gada attiecīgo mēnesi, pārtikas preču grupā visvairāk vidējo cena pieaugumu ietekmē kartupeļu un svaigu dārzeņu cenas. Kāpums par apmēram 59% un 22% attiecīgi. Mājokļu izdevums visvairāk ietekmē siltumenerģijas cenas, bet ar transporta saistīto preču un pakalpojumu cenas – degvielas cenu pieaugums. Un tam ir divi iemesli. Pirmkārt, pasaule vēl aizvien atkopjas no Covid-19 pandēmijas un tās radītajām energoresursu cenu svārstībām. Otrkārt, ir sācies karš Ukrainā. Protams, klāt vēl nāk tas, ko mēs vēl joprojām līdz galam neatrisinājām attiecībā uz pandēmijas ietekmi, kādēļ mēs redzējām ļoti pieaugušas cenas elektroenerģijai, gāzei un pārējiem energoresursiem. Respektīvi, tas viss iegriež arī tālāk ietekmi uz pārējām patēriņu grupām, pastiprinot spiedienu arī uz to, ko mēs redzam attiecībā uz pārtikas cenām. Pēc bankas Citadele ekonomista Mārtiņa Āboliņa domām, pārtikas cena pieaugumi visvairāk tomēr ietekmē pandēmijas faktori. Pagaidām Ukrainas kara ietekmē ir redzama, taču izteiktāk tā būs tikai gada nogalē. Līdz tam pārtika kļūs vēl dārgāka. Enerģijas cenas noteikti raukšā un minerāla cenas raukšā, tas rada spiedienu uz pārtikas cenām. Savukārt mums veikalos mēs arī īsti nepērkam graudus, vai tad mēs pērkam pietiekam apstrādāt pārtiku, tāpēc mums parasti tas svārstības un tomēr ir ievērām mazākas nekā globālās cenas svārstības. Un drīzāk kaut kā, teiksim, mums ir 4-5 to pieaugumu var dalīt. Tādēļ, ja mēs no šī brīža reiknam, ka tas globālais cenu kāpums varētu būt 50%, tad jā, nu mums vēl 10-15% diezgan droši var pieaugt cenas jau no šī brīža, un tad tā kopējā inflācija uz gadu beigām 20-25% pārtikai var gadīties. Tas ir ārkārtīgi augsts līmenis. Arī mēneša inflācija ir augsta. Šā gada martā, salīdzinot ar februāri, vidējas patēriņa cenu līmenis pieauga par 3,3%. Ilja Koziņs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.